is a journey into sound. Šo piekdien, 1. augustā, šī gada kastākie MC un Beat Battle, Funky Monkey 3. Cīņā dosies. Piromāns, Paik Bazen, Kašuks, Jenots, Niklāvs, Abra, Lespak, Ilūzija, Korona, Edžons, Antikreāts. Jau, antikvariāts. Antikvire, antik... Aha, anti... Kvariāts, Čakijs. Tavas ausas priecēs. Ozols, Giuseppe, Augša, Stobrs un Ants ar basu. Pie pults, Oriola un DJs Vinvins. 1. augustā Gaujas ielā 5. Jaunajā Rīgas centrā. Sākums 21. 0.